Prieks atkal redzēties ar jums raidījumā Kultūrklubs. Mēs sākam otro sezonu. Un tas, ko es gribu jums teikt, ir, ka nākamās nedēļas noslēgumā visi ceļi ved uz Valmieru. Nu, vismaz tiem, kuriem teātra, māksla un kultūra kopumā ir tuva un mīļa, kāpēc tā, jo tur norisināsies ikgadējais Valmieras vasaras teātra festivāls, kas piedāvās daudzveidīgu programmu dažādu gaumju un žanru cienītājiem. Nu, ko tad festivāls šogad ir sagatavojis un kāds atšķirsies no iepriekšējiem festivāliem par to? Mēs runāsim ar festivāla direktoru Reinis Hānovu. Sveiks! Sveiki! Un vienas no festivāla pērlēm lielformāta koncerta citu dziesmu svētki, pareizi pateicu. Režisoru Mārtiņu Meijeru. Sveiks! Sveiki! Prieks jūs redzēt Kultūrklubā. Ko jāsāk ar to, ka festivāls šogad ir veltīts brīvdomības tēmai par brīvību un domāšanu būs temati. Vai šī tēma tika nodefinēta jau pirms notikumiem Ukrainā, vai tas bija kara ietekmē un cik lielā mērā vispār kara faktors programmu ir ietekmējis? Nu, festivālu organizē gadu pirms festivāla. Tad šobrīd jau tiek plānots nākamā gada festivāls. Un tad matemātiski sanāk, ka brīvdomība bija tēma jau pirms tam. Bet karš noteikti uz pirmā vārda, pirmo daļu ļoti attiecas brīvība, bet arī tā būšana un domāšana brīvi spēja, brīvi domāt, būt atraisītām savā domāšanā. Tās bija lietas, kas arī pirms kara mūs pamatīgi pārbaudīja. Mūsu arī pietiekami demokrātisko sabiedrību un to, kurā mēs esam izvēlējušies dzīvot rietumu vērtībās, Covid situācija, vakcinēšanās, nevakcinēšanās un visi šie jautājumi, viņi raisīja to pārdomu par to, cik mēs esam brīvi savās izvēlēs un dažreiz varbūt un kurā brīdī iestājās tā robeža attiecībā, piemēram, pret sabiedrību un pret valsti un cik daudz tas ir ļoti vērtīgi, ka es esmu saudabīgi domājošs vai savādāki uzskati un kurā brīdī tas sāk traucēt sabiedrībai kopumā. Tā kā, un, protams, iestājoties karam un Krievijas agresīvā rīcība un asiņainies karš Ukrainā, viņš arī mūsu sabiedrībā, es domāju, iekurina šīs idejas un lietas. Un mums ir svarīgi būt spējīgiem uz savu viedokli un savu domu. Tu pieminēji pandēmiju, neskatoties uz to, festivāls notika pēdējos divus gadus. Kāda ir sajūta šogad, beidzot neaizvadīt to tā kā starp ierobežojumiem vai ierobežojumu ēnā? Interesanti, es gribēju teikt pēc galviņas un pieteikuma, kā ievadīja to. Likās, ko tad vēl vispār tā kā pievienot, jo būtībā viss svarīgākais. Jo tiešām es domāju, ka tas laiks, ko mēs esam pavadījuši pandēmijā un teātrī sevišķi, kuru ir pietiekami viegli, kā teikt, aizslēgt. Un mēs esam dzīvojuši tajā 2 metru un masku zonā. Un tā kā mēs esam publiski iestādi, mums ir ļoti minimāls iespējas kaut kā pastaipīt tos ierobežojumu formu, un kaut kā mums izdevās, divus tos pandēmijas gadus trāpīt tieši tajā brīdī, kad vēl atļauja kaut ko darīt, un labi, mēs sēdējām arī ārtelpās ar tiem 2 metriem, ļoti ierobežojām, un nebija sabiedriskā dzīve, un tad šajā gadā mēs gribam uztaisīt kārtīgas svinības, un ņemot vērā to, ka rudens arī izskatās, ka tomēr nāk un ka būs. Un pesimistisks prognozes ir pesimistisks, tad vienkārši tiešām varbūt tā iespēja būt tajā brīvajā dabā, kur arī tiešām tā epidemiologiskā situācija ir saprotamāk. Bet no otras puses arī tiešām tiem cilvēkiem, kuriem patīk teātris, kultūra un mūzika, jo šogad festivāls ir ļoti, ļoti muzikāls. Ir vairākas izrādes, kas ir visplašākajā žanrā, ļoti kvalitīva mūzika arī, bet arī festivāls šogad būs tāda balīta tiešām, jo pa dienu izrādes un teātris, un vakarā, lai to visu varētu kārtīgi apspriest, un pēc tam izdejoties ir festivāla, Valmieras vasaras teātra festivāla sporta un atpūtas klubs Bohēm. Tiek wow, atvērts. Ļoti labs. Un to pārvaldīs arī, manuprāt, viens no tādas no labas balēšanās meisteriem, Mārtiņš Mielavs,
Un viņš jau klubs tiek atvērts šonadēļas nogalu pret prāt vētras koncertu Valmērā. Tur pat burtiski 5 minūšu attālumā no koncerta norises vietas tiek atvērts mūsu festivāla klubs. Un mēs iesākam festivālu nedēļu patiesībā, tā kā nedēļu iepriekš ar... Skatītāji varat sestdien braukt un palikt tur līdz nākamajai svētdienai. Ja reiz mēs runājam par izteikti muzikālu programmu, tad viens noteikti no viskaļāk skanošajiem pasākumiem būs citu dziesmu svētki, kam idejas autors Jākaps Nīmanis, režisors Mārtiņš Mejers, kurš šeit pie mums šodien. Ar ko šis lielkoncerts būs īpašs? Viņš būs īpaši ar to, ka koris, īpaši šim koncertam kopā sanākušais koris dziedās dziesmas, kuras nekad nav, faktiski viņas nekad nav kori dziedājuši, viņas nekad nav bijušas oficiālos lielās tautas manifestācijās vai kā, bet viņi, tās dziesmas ir ļoti nozīmīgas, paudzē, kur aug 90. Gados un 2000. Gados. Varētu teikt, tās ir dziesmas, kuras veidoja cilvēkus, kuri šobrīd nosaka, nu, teiksim, sāk noteikt to, kāda mums ir sabiedrības kārtība, jo tās tā ir alternatīvā un nekomerciālā mūzika, kas tā, nu, tā rupja ņemot caurmērā ir vairumā saistīta tieši ar jaunību, ar jaunu cilvēku radošumu, jaunu cilvēku dumpinieciskumu, atļaušanos, dziedāšanu par to, par ko es gribu dziedāt, nevis ko man saka skolotāja literatūrā vai skolotāja vēstures stundā, ja, kā ir jādzied, kā pareizi jādara. Tāda sava veida kārtības laušana, pārvērtēšana, sava ceļa meklēšana un visas šīs dziesmas ir faktiski ietekmējušas un veidojušas veselu paudzi. Un kaut kādā ziņā tas ir tāds sava veida rituāls, kas atkārtojas no 10 gadus uz 10 gadu ar katru jaunu, jo tas garlaicīgais sauciens, nē, nu tagad tie jaunieši, nu tas ir, man vēl tagad arī nesen teica, nē, nu tagad tie jauni aktieri, nu viņi, nu tak nekam nedara, agrāk bija tādi aktieri, un šis te kaut kāds tāds vecais sprungulis, tāds sapūšais, kas dažkārt kaut kādam rīklē iestrēgst, viņš tiek izmantots atkal un atkal, un es domāju, nu Jēzus Marija, vai tiešām tā ideja, ka agrāk bija labāk, jo visi bija jaunāki. Pirmkārt. bet tā ideja, viņa tiek, nu, ar šādu te ideju tiek nobremzēta faktiski upstrauma. Tā kā zinu, ka pa gauju iet koks, tad tāds koks tur iegāzies un viņa spiežās līdz viņa vai nu saplēš vai ko, vai pāriet pāri malām. Un tādu, jā, jaunības tādu dumpiniecisko radošo garu meklējušo dziesmu, tāds kora variants, kur ir jaunie komponisti, ir šīs dziesmas, kuras dziedāja grupas, pagrabos, skolu aktu zālēs, kad tas vēl bija atļauts, ja? Un ir pārlikuši korim savās interpretācijās, var teikt, tā kā dziesmas, kuras dziedāja cilvēki 4-5 cilvēku sastāvā, tagad dziedās 100, un vēl būs arī Putei orķestras Rīga, tas tāda, ziniet, kaut kāda tāda ļoti īpatnēja kopīga pieredze, kuru, es domāju, ir vērts piedzīvot. Ne tikai tiem, kuri ir bijuši un redzējuši, kā šī te vide veidojās, bet arī visiem, kuri grib nedaudz redzēt to mūzikas pusi, kura ir prom no galvenās plūsmas, un kurai nepievērš uzmanību, es nezinu, kādu iemeslu dēļ, jo dažreiz tieši nekomerciālā mūzika ir daudz jēgpilnāka nekā tā, kuru mēs nopulējam, nogrimējam un smuki filtru saliekam virsū. Tā kā varētu teikt, ka ja mēs tādā jaudiešu saprotamā valodā runājam, ja, kad, teiksim, tāds Instagrams ir tāda filtri sapucēts un viņš jau ir garlaicīgs. Un tad parādījās šis te TikToks, kur vienkārši brutāli cilvēki kaut ko nofilmē un parāda. Tagad viņš jau arī pieaug un iziet tos attīstības fāzes. Tas ir kaut kas līdzīgs, ka kaut kas pilnīgi tāds tīrs un nesamocīts, jā.
Man liekas, ka cilvēki ir noguruši no tās perfekcijas, un tādi, kas ir kļuvusi par mainstreamu, viņi tieši grib kaut ko, kas ir nu, pērle. Jā, bet tas arī stāsts tiešām par to, ka arī par to brīvdomību un par to tēmu, kāpēc viņi var būt aktuāli. Un šeit tas mūzikas konteksts. Un varbūt caur vienu cilvēku tur... Mārtiņš varbūt vēlāk pieminēs arī citus komponistus, bet piemēram tāds komponists Jēkabs Nīmanis 2000. Gados spēlēja klarneti punk hardcore grupā Pest of a Child, un kas iestājās pret komerciju, lielveikaliem, kapitālismu, lai to visu pārvērtētu, jo katrs jaunietis kaut kādā savā dzīves posmā nu, ir kreisi domājošs vai nu, vienalga, bet radikāli domājošs. Un tagad pagājuši 20 gadi, un tad viņš spēlēja tieši pagrabos un mazos klubos, mazos festivālos, un pēc 20 gadiem viņš ir kļūst par komponistu, kurā komponētā mūzika skanēja Avignonas festivālā, Kirila Serviņko iestudētā izrādē, un tieši viņa tā ordinālā domāšana viņa tur ir novedusi. Un tas ir par to, ka arī šīs dziesmas, kuras ir skaistas, kuras bieži vien varbūt neizpilda šis nopucētais vokāls un nav šī iztīrītā fonogramma viņai. Tās ir dziesmas, kurās ir nu, pietiekami jaudīga un liela dvēsele un iespējams ļoti unikāla. Un tas ir, ja man jautā kādreiz, tad man liekas, ka mēs arī kā kultūra bieži vien mēģinam uz āru, arī uz lieliem publiskiem pasākumiem nu, sapucēt un sataisīt tā, lai mums tad skand kā rietumos. Vai, nu, tad tas, jā, tā, joprojām tas tāds jokainies komplekss, bet mums ir pašiem sava jauda, kuru mums vajadzētu iemācīties griezt ārā. Un nevēlti pasaulē pietiekami daudz kultūru, kuri atrod to savu skanējumu un ar viņu pārņem to pasauli. Jā, jā. Un tas, un dažas no tām dziesmām tā kā būtu ierakstāmas punkroki, ja tur tiešām Jūdas Grāša, Inokentijas Mārpils, kas ir pārradīt tādi, un tādi punkroks sabiedrībā viņš būtu vajadzīgs. Tie cilvēki no punkroka ainas viņi vajadzīgs. Jo Delfu, teiksim, arī taču redaktors ir arī tādā ziņā nācis no šīs ja, scēnas, un tāpēc varbūt arī ir šī nu, domāšana, saprotam. Un mums ir jābūt spējīgiem pieņemt arī kā sabiedrībai arī tos lēmumus, kas pirmajā brīdī šķiet varbūt drusin traki, tā nedarīsim. Nē, tieši daram to, kas ir traki, jo tur tad var sanākt kaut kas, kas ir elementāri tik vienkārši ordinās, ja? Bet tajā pašā laikā, kas ir svarīgi, ka jēgpilns, jo visa šī mūzika tika rakstīta par to, ko cilvēki jūt līdz galam, ar asinīm ieskrāpēt, ar sviedriem ieskrāpēt. Jo tas arī, nu, es vienkārši sakarā tieši ar šo pasākumu, es tikos ar dziedātājiem no grupām, kuri 90. Un 2000. Gadu sākumā arī darbojās, un faktiski, nu, tur ir tāda vesela mutvārdu folklora, kā viss ir noticis savā starpā, kā ir attīstījies, un tas, ka lielākā daļa viņi arī pirmās samaksas vispār par koncertu, par koncertēšanu, par dziedāšanu saņēmuši tikai 2000. Gadu sākumā, pat 2000. Gadu kaut 2005. 2006. Gads dažām pat ir, ja? Tad kuri tas fatālisms, kuri tā atdeve tam, ko tu gribi darīt, un ņemot vērā, ka pēc tās padomju savienības sabrukumi, ja, pilnīgs haos un nabadzība, un tu var gribēties McDonald's, var gribēties glancētos žurnālos dzīvot iekšā, ja, kā sakot, interjeri tādos dizainos, bet ir cilvēku grupa, kas izvēlas pilnīgi citu ceļu, kaut kādu citu meklējumu veidu un strādā darbu tikai tādēļ, ka lai vakarā varētu aiziet un stringšināt ģitāru, viens ģitāru atrada miskastē, ja, otrajā gadā. Cits kaut ko tur sarunā, tur filharmonijā, tur caur polšiem, ja, tā kā 90. Viss notiek caur polšu, jo, nu, tas ir tas ejošais, ejošā saistviela, ja, sarunā, kur var ierakstīties. Bērndārzu, strādā pa bērndārzu apsargu, tad piekdienas vakarā aiziet nu, aktu zālē bērndārzā starp lācīšiem un zīmēmiem ierakst savu albumu, kas ir bijis ļoti labs albums, bet nu, vienkārši izmanto katru iespēju, zin, tā kā tādā vecā mājā, kuras viss saplaisājas dzīvība, viņa atroda, kā teica Jūras laikmeta parkā, ja dzīvība atroda
savu ceļu. Nu, atrod dabisku eksistenci, nevis sistēmu, ja, kaut kādu sistēmā, ieklāties sistēmā, bet, bet atrod dabisku veidu. Zini, tādi bišķi, tādi nedaudz faktiski cilvēki, kuri izvēlas nu, tādi devianti, kuri, kā mums teica viens, ka, ka cilvēki, kuri neatbilst tām normām, kā, teiksim, šī vecumā vajadzētu atbilst standarti, kā sakot, iepakojumā. Jā. Ja. Un, un tas ir aizraujoši. Un arī tā ir savu veidu, kaut kādu caur tām dziesmām arī tādu vēsturi redzēt, ka kā no nekā mums ir izaugusi šobrīd kaut kāda industrija. Un varbūt, kad citreiz nesoties tam automātam, ka šobrīd festivāli, ja, festivāli, ne tik, nu, ne teāt, bet vispār visi mūzikas festivāli ir kļuvuši jau tik, tik gludi, tik noslīpēti, jau vesela industrija, vesels sistēma, mehānisms, bizness, kas uz to strādā, ka vajag atcerēties to brutālo, ka vienkārši uz sērkociņu fabriku gāja prievītes vai prievīšu fabriku prievītes dabūt, lai apsieta proku cilvēkiem no, no kopēja darba vietā Xerox, ka visi darbinieki, Delfu, visi darbinieki aizgājuši mājās, tev Xerox kopētāji sakopēja plakātus un izlīmē, lai, lai izplatās ziņas par koncertu, kaut kāda tāds tāds tīrais fatālisms un savas lietas mīlēšana, jā. Tā vēsture. Šis lielformāta koncerts ir īpašs arī ar to, ka šogad ir unikāla pieredze skatītājiem kļūt par koncerta daļu, par daļu no kopkora. Jā. Tagad jau pieteikties, diemžēl, vairs nevar, jo tūlīt jau sāksies mēģinājumi. Kā radās tāda ideja un vai tiešām varēja pieteikties, jebkurš arī tas, kurš domā, ka viņam lācis uz ausīm uzkāps? Pieteikties varēja, jebkurš pamatā mums ir tātad, nu, ir pamatu veido kori, kas tomēr nodrošina to, lai ir skanējums, jo tad spēlē profesionālais pūtēja orķestris Rīga, bet ļoti gribējās, lai tiešām tie cilvēki, kuriem šīs dziesmas ir tuvas, varētu nu, dziedāt. Un ir zināms ģimenes, kas trīs paaudzēs dziedās. Meita, māte un vecāmām, piemēram, vai māte un dēls, kur pārklājās šīs paaudzes. Un tas ir svarīgi tādēļ, lai tiešām lai parādītu, nu, ka tās ir dziesmas, kas ir domātas mums visiem. Un tā. Tā kā... un dziesmās ir, tēmas ir visdažādākās. Dziesmās tēmas ir tādas, kuras... Kā bija, vienreiz bija tāda vesela diskusija, es atceros, ka viens skolotāji, neatceros, no kuras pilsētas ieteica, ka kādēļ vajag Blaumaņa nāvi sēnā skolniekiem lasīt, jo tur ir šī te nāve, šī te depresa, šis te, tā sakot, šis te izaicinošās tēmas, kuras vienkārši viņai kā pieaugušam cilvēkam negribas skaidrot bērniem. Nekas par to runāt. Runāt tikai par krāsainiem flomasteriem. Un šīs dziesmas arī, viņas savā veidā tev izaicina. Ja? Izaicina, kāpēc dažreiz ir nikni, kāpēc ir niknas dziesmas, no kā viņas rodas. Ja? Nevis reaģēt tieši uz to, ak, Dievs, tur skan tāds vārds, kuru nu, nezinu, vai vajadzētu manam 15-gadīgajam dēlam dzirdēt. Piemēram, bet ne jau par to. Dziesmu par māksliniekiem. Mudaks tagad mākslinieks. Jā, jā. Un ne jau stāsti par tiem vārdiem, bet par to, kādēļ viņi radā, kādēļ, no kurienes viņi nāk, kas ir cilvēki, kas notiek, ka cilvēki tev nāk tādu vārdu ārā, kas ir tas stāsts apakšā, jā? Kas ar mums notiek. Kāpēc vispār tāds radās tāda pankustība, jā? Tas bet... daudz interesanta doma rosina tieši šīs te dziesmas un tieši tas, ko dzied. Tādēļ arī koris, viņi pašu tekstu izvēl kārā, viņi izvēl tekstu, par ko dzied. Teksts tāds vesels katrai dziesmai stāsts, pat ja viņš atkārtojas kā mantra uz riņķi, bet tas jau tādā, zina, Marins Abramovičs stilā līdz kaut kādām manifests tādai situācijai. Bet tas ir drusku arī par to kopīgo kaut kādu rituālu, sauksim to tā, jo kas svarīgi, nu, kad, teiksim, kopējā kultūrā tās dziesmas izlāda arī kaut kādu enerģiju ārā. Un piemēram, Inokentīma ārpildes dziesma priekšniekas... Es tevi sabradāšu. Ja? Un es nāku uz darbu un nevēl, un tu man nemaksā. Un šādas izjūtas ir ļoti lielai sabiedrības daļai.
Bet tās dziesmas, kuras mēs gribam dziedāt, ir pilnīgi pretējas. Oi, cik mums te viss ir skaisti un puķot un ziedoša pļava. Ja? Nu, nav ziedoša pļava. Un tieši tāpēc ir forši, ka sabiedrība var paskatīties uz sevi tādā veidā. Arī ar tām, kas ir, jā, varbūt nepatīkamāks. Bet nu, šeit tā kombinācija ļoti repertoārs ir tiešām ir arī tāda pilnīgi mīlas hīti no baložu pilnu pagalmiem vēstules. Un, nu, kas ir atpazīstams, kuras var dziedāt līdz. Tā kā, jā. Vēl bez koncerta festivālā ir vēl vismaz 5 pirmizrādes. Jā. Pareizi. Nu, kas tad ir tas, ko noteikti nepalaist garā? Nu, tas ir viss nelabākais jautājums. Es sāc ar to, pirmkārt, šogad var braukt ar telti, jo ir tieši pilsētiņas. Jā. Es uzmē, ka var palikt visas festivāla dienas. Tieši tā. Ja negrib kādu numuriņu viesnīcā. Jā. Kuru vairs droši vien nevar dabūt, jo Valmērā vairs bija, pagājušajā nebija palicis viens iespēja kaut ko nobukot Valmērā vai tuvumā dzīvokli. Var braukt, pirmkārt, var braukt ar telti. Tas ir svarīgi. Otrs ir tas, ka... Tas iezīmēja to, ka var palikt visas dienas skatīties. Jā, var arī neskatīties, visas var skatīties vienu, bet katru dienu. Jā, nu, tas ir var kombinēt un var atbraukt vispār. Un tāda pilsētas folklora tieši tā arī stāsta. Viena ģimene atbrauc uz festivālu ar domu uz vienu dienu. Paskatījās divas izrādes, saprata, kas tas vispār ir. Un vienkārši palika, jo nekur nebija, kur palikt, palika pie baznīcas mašīnā pa nakti un no rīta gāja tālāk skatīties. Un, nu, ko ir vērts, ja teiksim, tiešām tādi kā ieteikumi, ir atsevišķas izrādes, kur ir mazāk skatītāji. Ja, kā, piemēram, opera Vēsā, Katrīna Neiburgan, Ķirse, Klaus Mēlis, Kristīna Brīniņa, brīnišķīgs vizuāls vairāk mākslas darbs ar skaņu no vizuālās mākslas zīmes par operu pārdzimis. Ja, tā tad šāds darbs. Tuvie tālie, Elzbieta Dombrovska, Kirils Ētis ar savu komandu savākuši arī šī brīža 20 gadnieki. Ja citu dziesmu svētkos ir 90 un 2000 gadu, 20 gadnieki vairāk. Ja? Tad šajā gadījumā šī laika, un tā, es domāju, būs interesanta saspēle, kā tie mākslinieki, kas, teiksim, varbūt tiem, kas seko mūzikai, grupas Alejas, autors un izpildītājs Kirils Ētis ar saviem domu biedriem, ja tā tad rada mūziku un skatās, un tā tad foršs sarunas. Šis festivāls, es domāju, tur pievelk arī ļoti daudz māksliniekus. Jā. Pievelk ļoti daudz māksliniekus, ir ļoti katru gadu ar vien vairāk, kā teica šogad jau, pirms tam teica, ka 300 dalībnieki jau šogad. Jā, jā. Tā kā pievelk faktiski nevis kā kaut kāds atskaites punkts, ko mēs esam, tā kā, kādi mēs esam, bet tas, ka tā ir platforma, kur notiek radoša dzīvība, un tas tāds, nu jā, tas ir tas magnētiskais. Arī dramatiskais teātris, jā, Rasa Bugavičot pēc Toms Trens Valmieras teātra izrāde, ja, kurš tieši ar Valmieras teātrā aktieriem, arī pie multikluba izrāde par rindu, kur vēl pirms 10 gadiem mēdz teikt, nu jā, ka tu mēs jau tā kā padomu laikos pēc desām stāvam, ja. Lidla, ja, Covid, visas poļas. Rinda ir atgriezusies, ja, mūsu ikdienā. Ja. Rinda ir apakaļ pēc taloniem, pēc tolets papīra, nu kāda atšķirība. Un tāds tiešām asprātīgs skatījums, un tas arī būs pie multikluba, tiks izrādīt arī ārtelpā, tieši tajā vietā, kur parasti stāv rinda. Un tad pilnīgi pretējs kaut kas Gaujas krastā, Ines Smičuls un Liens Stepans un Staņislav Judina izlolots darbs par divu cilvēku attiecībām, ļoti meditīvs deja, mūzika, nu, ka pilnīgi apstāties. Ja? Un tad mēsties ar bērniem ceļojumā Hamoka komūna, objektu teātras, Valmiermuižas parkā, ceļot kopā tā. Vai iet uz teātra trupas Kvadrifrons, Valmieras vasaras teātra festivālā radīto izrādi Marija un Zibens, kas atjaunojums, bet nu, ieguvus spēlmenakts balvu par mīlestību un patikšanām, tas ir obligāti. Es viņu pagājušo gadu neredzēju, obligāti ir jāskatās, obligāti ir jāskatās viss. Uzvar ir mirklis. Izcils Valters Sīļa darbs par futbolu, bet
tas nav par futbolu, tas ir par komandu, tas ir par mūsu valsti, par to, kā mūsu valsts vienība ļoti nacionāli daudzšķautņainā komanda Turcijā izcīna 2-2. Ja? Turkiem tas ir zaudējums. Mums tā ir lielākā uzvara sporta vēsturē, komandu sporta, ja, gandrīz. Nu, pēdējā laikā. Rēns, nosaukums. Vien pēc otru te pa katru var būs stundu runāt. Jā, es domāju, tu ļoti labi doreklubēji 100% biļešu rādītāji pārdošanas jau aug. Bet ja mēs virzāmies bišķiņus priekš, jā, tu jau pieminēji, Mārtiņ, ka ir izrāda, ko tu neredzēji pagājušajā gadā, ko tu varēši noskatīties šogad. Tādas ir trīs. Un ņemot vērā, ka festivālā šie darbi tomēr tiek veidot speciāli pārsvarā festivālam un tajās unikālajās lokācijās, kur tas notiek, kas nosaka, vai šie darbi tiks izrādīti vēlāk, vai tie varētu, piemēram, kļūt par daļu no Valmieras teātra pastāvīgās programmas? Nu, ir tāda darbi, kas jau tā tiek radīti. Piemēram, Inišmors Leitnants, kur Mārtiņš Meijers arī spēlē Mārtiņa Eihes iestudējumā. Jā. Un viņš pirmizrādi piedzīvoja festivālā un pēc tam iegāja ikdienas repertuārā. Nu, jāsaprot, ka mēs dzīvojam tādos laikapstākļos, kur mēs dzīvojam. Mēs no repertuāra teātrim jānodrošina izrādē dzīvība visu cauru sezonu. Un tam vasaras teātrim kā tādam, ja, angliski viņu sauc summer theater tā arī. Mēs izvairos zinām iemeslu dēļ teikt brīvdabas teātris. Ja, jo man tā ir tā vienkārši. Tā ir ļoti labi izrāde. Ļoti labi izrāde, bet mēs esam teiksim, paši arī kā mākslinieki bieži vien drusku diskreditējuši. Pašu varbūt ar to vārdu. Un tas vasaras teātris un tas, ko mēs cenšamies ar šo festivālu, tiešām nest uz priekšu, un tas jau nav izaudzis tukšā vietā. Arī Homo Novus, kas ir jā, tātad viens no neatkarīgās Latvijas pirmajiem pirmais, jā, un svarīgākais teātra festivāls gāja šajā ārtelpā vidē, un mēs cenšamies, lai tiešām tā vasaras un ārā būšanas tradīcija, lai viņa ir būtiska. Jo te patās Igaunijā, piemēram, ir 104 dažādi vasaras teātra notikumi. Un viņi brauc un skatās un mīl to lietu. Nu, mēs arī cenšamies, lai tas cīnītos, un kas ir svarīgi, ka tur ir tā mākslinieciskā kvalitāte. Un tā ir atbilde uz to jautājumu. Tur sakrīt ļoti dažādi aspekti. Citreiz tā izrāde nākamajā gadā vienkārši pēc tēmas izcila pieguļu. Un tā brīvdomība šogad abām no pagājušā gada paņemtām izrādēm vienkārši ir kā naglai uz galvas, gan uzvarēja Mirklis, gan Marijēna Zibens, kuru uzplaukst mīlestība vai patikšana starp sava dzimuma jauniešiem. Un tā šokējoši. Un šokējoši. Jā, nu jā, un tieši tā, bet vairs jau nē, un tas ir svarīgi, ka mums viņš dzīvojās līdzi. Un tā. Tā kā tas un mēs skatāmies arī tās iespējas un mēģinam, lai, protams, tas ir festivāla izrādes, un tas ir tas arī, kā mūsu festivāls strādā. Mēs kā Valmieras teātra struktūra vienība organizējam rezidences tipa festivālu. Tā svarīgā lieta ir tā, ka tā Valmiera ir piebrauc pilna ar tiem māksliniekiem jau ātrāk, un viņiem interesē teātris, viņi viens ar otru sarunājas, kā tev, tā ir tāda iespēja arī satikties. Ja? Tā kā Valters Sīls, režisors, stāstīja, ka viņam tā patīk, nu it kā no vienas puses viņi dzīvo kopmietnēs, ja? Tātad, bet no otras puses, tu esi pabeidzis augstskolu, tu savus kursa biedrus sen neesi redzējis, un viņam vārda diena, viņš paņem pāris dzērienus, apsēžās kopmītnēs virtuvē, nāk iekšā kursa biedra, teiksim, Inga Tropa. Viņš viņu nav ticies, nu, rupi sakot tā, vienkārši, kur tu Rīgā satiksies darba dunā pasēdēt. Nu, pasēdēsim, parunāsim pāris stundas par tā. Tajā. Jā. Tur? Jā, lūdzu. Mākslinieki arī festivāls. Jā, un tad tam visam pievienojās skatītāji. Un kopā sanāk vienkārši teātra svētki. Un es domāju, tiešām, nu, Jā, par to, ka tā ir tā, tas, uz ko mēs arī ejam, lai tā būtu tā atmosfēra māksliniekiem, kur radīt un savukārt skatītājiem piedzīvot blīvu daudzveidīgā
daudzveidīgu žanra to lietu. Un katrs var sevi drusku izaicināt. Un ir tādi skatītāji, kas zina jau, ka es uz dejas izrādi, piemēram, braucu tikai uz dejas izrādi, nu tad es paskatīšos kaut ko arī drusku no dramatiskā. Un ir arī otrādāk, jā. Es zinu tā, tad Valmieras teātra izrāda rinda, tā, tas stabili, nu tad kaut ko klāt, tad pagaršot visu kaut ko. Tas, un tas ir tas svarīgais. Tas arī kaut kādā veidā arī atver robežu skatītājiem, jo, nu, un arī pašiem māksliniekiem, jo, nu, teiksim, par aktieriem es varu runāt, nu, kā, nu, diezgan pierod pie esošā kaut kāda veida, ka tev ir māja, tu tur esi, tev ir gaismas, viss ir nodrošināts, laba atnāc, grimēta. Laba grimēta, silts, un izejot ārpus, ir daudz tādu vairāk nezināmu, daudz vairāk tādas savu veidu nedrošību arī kaut kādā ziņā, kaut kādā laika apstākļu ziņā. Un tas ir izaicinājums. Un kurš ir tas brīdis, kurā pēkšņi es vienkārši samierinos un pierodu, ka tāda dzīve ir, kāda viņa ir, un viss, un šitā arī ir dzīvošs līdz galam, un kurā brīdī tu sev visu laiku izaicini. Tā kā savu veidu izaicinājums, tas ir visiem, gan skatītājiem, gan arī pašiem māksliniekiem. Un arī komunikācija, atrast savu līdzīgi domājušos, jo komunikācija jau tur varbūt arī veidojas jauni kaut kādi kontakti savā starpā. Varbūt kāds kādu sievu atrod skatītājs. Es ļoti labi noreklamējāt sev, gan visu skrienu. Nē, tāpēc, ka sievu es vīru labāk, gan es vīru. Bet tā bija liriskā kā izmoties man. Es samuls. Nē, redzi, kaut kas jauns. Jā, tu sāki runāt tieši par to iešanu ārā no komforta un tādu man patika arī, ka kolēģi bija pateiks, ka tā ir tāda dauzīšanās kaut kādā ziņā aktieriem vai režisoriem. Kas jūsuprāt ir šī gada festivāla tā, nu varbūt nav labs formulējums, bet radošā virsotne vai kaut kāda vistrakākā, visekstrēmākā, visradošākā ideja? Neiekrīt šī islama, tas to noteikti skatītāji. Nē, jūsuprāt, jo tas, ko es dzirdēju, kas man uzmanēja, ka opera vēsā, ko mēs jau pieminējam, būs instrumenti no ledus, man kas ļoti interesanti. Kas jums ir tas, kas ir tāds? Tas ir wow. Nē, nu tas Mārtiņš pareizi iepriemzēja. Nu tas no vienas puses, jā, tā tad skaidrs, ka katram festivālam ir kaut kādas tas spilgtums, bet tā kā mēs, es jau iepriekšējo jautājumu atbildot, piedāvāju to daudzveidību, tas ir skatītājs, kas to nosaka. Un skatītājs pirms izrādēm, skatoties nu, informāciju, klausoties arī šādu sarunu, viņam kaut kas norezonē, tā būs tā lieta. Viņš brauc to piedzīvo un nu, un tad festivālā tas notiek. Tas ir tas interesantais, ka festivālā skatītāji, tās ir 9 izrādes, plus vēl kaut kādi notikumi. Skatītāji viens ar otru saka, klausies, tu to redzēji, vai ne? Kā tev tas patika, nepatika? Jo tur un vakarā, teiksim, tur klubā vai kur pārunājot, tur arī rodās tie nu, spilgtie highlighti. Jo te tiešām, lai būtu interesanti un lai būtu vērts braukt uz Valmieru, nu mēs kā organizatori mēģinam, lai šī tiešām šie dažādie highlighti. Ja tas vienā vietā ir pūtai orķestris Rīga apvainojumā ar kori, tad otrā vietā tie ir ledus instrumenti vēsē, tuvai tā, lai, piemēram, tas ir specifisks 80. Gadu interjers un forša aktieru kombinācija, kur ir divi jaunā Rīgas teātra aktieri kopā ar tikko beigušiem profesionāļiem režisoriem, kas ienāk iekšā, tad tur... kā es teicu, Gaujas krasts un pilnīga kameramūzika un dzīvais čels. Tā kā, kas nostrādā, uz kuru skatītāju, to nevar tā pateikt. Ja šī nav, tas ir svarīgi saprast, ka teātris jau nav par tiem hitiem. Un arī citu dziesmu sēku, tas jau nav par, tas nav par tā, kā, nu, nepateik kaut ko rupju neiešaut, bet tas nav par šiem, jā, tātad aizbrauc, jau teiksim, uz popmūzikas koncertu vai kur, un tu zini, tu gaidi to vienu dziesmu, jā, tas nav par to, tas ir par teātris, tik ļoti ir par satikšanos un procesu. Jebkuru notikumu veido 50% vai pat vairāk? Tie cilvēki, kas ir atnākuši bet tas skatītāji. Saruna, un mēs arī pozicionējamies, tomēr arī kā ģimenes festivāls. Un kas tur ir svarīgi, ka, un kas ir lieliski, ka ikdienā
cik bieži mums izdodas, teiksim, tur pieaugušiem, teiksim, tur vecākiem, piemēram, ar saviem kaut kādiem bērniem. Vienalga kādu vecumu, vai, teiksim, 50-gadīgiem ar 30-gadīgiem, vai 40-gadīgiem ar 20-gadīgiem, vai 30-gadīgiem ar 6-gadīgiem. Bet mēs kopā skatāmies kaut kādu notikumu, festivāla tā iekārtojums un brīvā kā daba vai brīvā kā vide to pieļauj arī suns un zīdainis varbūt atuvumā. Tās ir pēc tam sarunas par to, ko mēs redzējām, kas tas bija. Un tieši tajās attiecībās jau veidojās tas highlights. Nu, kā es iepriekš minēju, man tas piemērs, man festivāla viens no highlightiem ir tie skatītāji, kas atbrauca noskatīties vienu izrādu un palika nu, tur. Tas ir mans, jā. Festivāls, man festivāls ir tik labs, cik labs viņš kļūst skatītājiem un māksliniekiem. Nu, es tā varu atbildēt. Jo tā ir, es kā neesmu, es strādāju šo festivālu veidojot kā producents, bet es jau neesmu producents pēc savas izglītības. Es esmu pēc izglītības scenogrāfs, tāpēc festivāls notiek pilsētvidē dažādās vietās, jo tas ir tas, kā es redzu telpu, un es esmu režisors, un es kombinēju dažādus elementus, un es kopā tā visi vien liela izrāde. Starp citu, kāpēc tieši Valmiera? Jo jūs jau neesat nemaz no Valmiera. Lai gan jūs tur patīk darboties. Es varu atbildēt, man ir tā atbilde. Mītisks stāsts tagad būs. Nē, tas nav mītisks. Man arī interesanti, kā nav, tas mītisks stāsts. Kā tas viss sākas? Nu, pirmkārt, protams, tas ir Valmieras drāmas teātris. Tas ir jāsaprot. Un tas no, un uz to vajadzētu tādiem, ja neloloju cerības, bet ja nu kultūra politikas veidotāji tā skatās un tad... Nu, tas man nekās, to var tik uzskatāmi redzēt, ka vietā pilsētā, kur ir šī profesionāli veidotā valsts kultūra, jo tas ir valsts kapitāla sabiedrība, ja, Valmieras drāmas teātris, kurā tiek ieguldīts un kur mazā salīdzinoši vietā strādā profesionāli mākslinieki, viņi tad var kurbulēt kaut kādas idejas. Un šis notikums tad ir dzimis no šī teātra. Bet tas, kas tur ir noticis, ka mēs esam sauguši kopā ar pilsētu. Pilsētas visi uzņēmēji, iedzīvotāji. Ja, tas ir, šis festivāls ir iznācis ārā no teātra ķieģeļu sienām un kļuvis par pilsētas draugu. Nu, tā kā ļoti daudz Valmieras iedzīvotāji iesaistas šajā festivālā. Un valmierieši ir pietiekami racionāli cilvēki. Valmiera ir ļoti turīga pilsēta. Latvijas kontekstā tā ir viena no turīgākajām pilsētām. Tas IKP, kā teikt, uz vienu ir... Jā, nu, tas ir, tā ir ļoti, ļoti tāda pilsēta. Racionāli, tā kā jūs zināt, viņai ir... Ģerbonī ir vērsis, ja? Strādā. Bet Pierē ir liepa, kas aug. Ja? Pierē ir liepa, kas aug uz augšu. Un tie viņi, Valmieras cilvēki, ir racionāli, ir resursi, bet viņi ļauj tā kā arī nu, sprākt. Un Valmieras drāmas teātris, viņa arī ilgadēja vadītāja Evita Ašerādena, viņa dod to iespēju tā kā darat tā. Un tad, kad mēs ar Mārtiņu, mēs apmēram vienā laikā iedomās, Mārtiņš drusku ātrāk atbrauc uz Valmieras teātri, bet un Viesturs Mēkšāns, un Linda Mīļā, un vēl kolēģi, aktieri, Inga Siliņa, un Inga Slimploks, un vesela tāda komanda mēs patiesībā... Nu, viena paudze. Viena paudze ienācām. Un mums uzreiz deva iespējas, un patiesībā vienā pirmajā gadā mums arī bija ārā latviešu laiks, kur mēs tur pa pilsdrupām ņēmāmies. Jā, tu redz, tad dažādi eksperimentāli gaba mums ļāva darīt tās lietas. Mm. Un tas tev iedod, un ja tev ir tāda iespēja, tev ir tas, mums patīk teātris, mums ir teātris, mums ir skatuva, un mums ir radoša brīvība. Un tas ir tas iemesls. Un tev ir, jo nevar jau darīt, ja nav atbalsta. Un ja nebūtu Valmieras novada dome un cilvēki, kas, jo šis ir iniciatīva, kas ir radusies Valmieras novada domē, ka viņi mani uzrunāja par to padomāt, kāds varētu būt šis festivāls. Un viņi nekā neietekmē šo saturu, bet viņi to saprot, ka viņiem pilsētai vasarā tāds ir vajadzīgs. Un, nu, par to tas arī ir. Tāpēc arī Valmiera. Mhm.
Paldies par atbildi. Jūs tā jauki aizgājāt uz savām atmiņām par to, kādi bija tie pirmsākumi Valmierā. Neatņemam festivāla sastāvdaļa ir bērnu un jauniešu teātri institūts, kur arī viņiem ir tas atbalsts un tā iespēja radīt. Mm-hmm. Un arī programmā ir darbi no tiem mm-hmm. cilvēkiem, kas piedalījās. Kāpēc festivālam ir svarīgi būt par šo atspērienu platformu jaunajiem māksliniekiem? Tā tad tur ir divi ceļi, divi lietas. Atkal stāsts. Mums ir nozīga daudz laika. Atkal stāsts. Runātāji. Šodien mums studijā bija runātāji. Jā, es jūs. Sveiciens montāžais, sveiciens montāžais. Sveiks draudzīgi, pastāstījuši, es stāstīju vakar. Labi, es sapratu. Mājienu, es ātri pateikšu. Tad divas lietas. Pirmais ir, mums ir nepieciešams teātra skatītājs jaunais. Un tāpēc mums Jānis Znotiņš, kas ir komandā otrs programmas direktors, tieši strādā pie bērnu jauniešu programmas, viņa mīlestība un kaislība ir bērnu jauniešu teātris, viņš par to interesējās zinātniskā līmenī, tiešām par to, kāda ir bērnu psiholoģiska attīstība, saturs, kas ir piemērotāks un formas. Un tāpēc mēs tad nolēmām, ka vispār vienu gadu festivāls ir veltīts katru otro gadu kā laboratorija. Visi rada izrādes bērniem jauniešiem. Bet, lai būtu laboratorija, nepieciešams arī papildus padziļināt zināšanas. Un tādēļ mēs radījām Bērnu teātri jauniešu institūtu, kur nedēļas laikā jaunie profesionāļi, kuri interesējas par bērnu jauniešu teātri, uzzina lietas, par kurām, kuras nav mācītas specifiski augstskolā. Ja? Tātad. Un otrs, tātad mēs jau pieskārāmies otrs, mēs esam ieinteresēti, lai ir maksimāli daudz jauni mākslinieki, kur uzskata, ka tas ir interesanti un ka tas ir gods taisīt bērnu jauniešu izrādes, jo ilgstoši ir bijis tāds uzskats profesionālā teātra vidē, ja tu nemāk tāds taisīt teātri, tad taisi bērnu izrādes. Jā, tas ir otršķirīgs tāds, ka tas ir otršķirīga lieta. Tāds impotents izrādes, kur tā kā priecājas un lēkās un arī var vienot sakot, tas šādi es pārņemu no tevis, ja, ka bērnu izrādes tiešām nebija modē vispār taisīt un pat neņēm vērā, bet tieši bērnu izrāžu taisīšana un iedzināšanās viņās palīdz izprast to, kā mums ar bērniem vispār runāt par jebko. Un neizlikties, ka dzīve nenotiek, neveidot viņiem mākslīgu kaut kādu burbuli, Disney tādu lielo acu pasauli, kā mēģinot pasargāt tādā neveselīgā siltumnīcā. Kā runāt par tēmām ir un par bailēm, par kas faktiski ne tikai provocē bērns, bet tas visvairāk provocē pašus pieaugušos cilvēkus, vecākus provocē. Ka bērns tagad saskarās ar tēmām, ar stāstiem, ar notikumiem, kuri ļoti bieži pēc izrādēm vecāki vēl ir viņiem ne tikai šī te skatīšanās pieredze, bet pēc tam vēl viņa bērniem pārunā par visdažādākajām tēmām, kas vien ir bijušas. Ja? Mums ir izrādes bija iepriekšējā gadā bija, kur autobusā mēs braucām pa pilsētu, un es sevi zinot, cik tas ir liels notikums iekšējs, ka tu viens pats, ne viens pats, bet tu pārvietojies tādā lielā, grūti, geogrāfiski telpā, kur tev viegli ir apjukt, cik tas ir liels notikums bērnam, tā ir tāda vesela pasaule, ja, kas norit, un tur arī viss tās bija pa bailēm, pa dusmām un sastrīdēšanos un tādu vairāk līmeņu, tāds stāsts, kur varētu šķist, ka pēc bērnam tur vajag vienkārši, tur vajag rūķīt un viss, ka tas ir tāda provokācija ne tikai bērniem, tā provokācija mums pieaugušam, kā mēs par runājam. Respektīvi, mēs ļoti nopietni pieejam bērnu izrādēm un domāšanā par to. Bet nesmagi. Bet nesmagi. Bet tas ir vajadzīgs, jo mums ir deficīts. Un lai mēs pēc tam runātu ļoti jautri. Un tad šo institūtu mēs palīdzam nest pienesumu pirmkārt sev festivālam, režisors, mākslinieks, kas tā veido bērnu jauniešu izrādes, un otrkārt arī sabiedrībai šo labu kvalitīvu teātri, kultūru bērniem. Jo pavis dažādākajām lietām bērni īstenībā daudz viņi pasaules gals un citas pasaules gals un citas blēņas, jā. Piemēram, bija izrādes nosaukums pagājušā gada festivālā. Un kurš to varēja domāt, ka šogad par pasaules galu un par citām blēņām mums būs jārunā saviem bērniem. Un galvenais, ka citreiz tas pieaugušais ir tas, kuram bail ir runāt. Teiksim, tagad kaut vai vienkārši citreiz bērns ir tas, kas pajautā mammai vai tētim pa karu. Mamma tētis baidās, nezinu, kā šo te sarunu uzsākt un kā es tur turpināšu, jo pats vēl neorientējās bērni. Daudz vienkāršāk un brīvāk. Un tā ir kaut kāda brīvība. Tā ir arī bērna brīvdomība. Jā, tieši tā. Tieši tā ir saruna. Robežas netaisa.
Un mēs pieaugušiem varam daudz ko iemācīties no bērniem arī. Un tas arī tas vasaras teātris, viņā nav tā vispār akadēmiskuma, ja? Tur tā nav noteikumi. Viņš ir sarunas. Jā. Noslēdzošais jautājums. Festivāls notiek jau 7. Gadu, šis ir jau 7. Mm-hmm. Vai, jā. Jo 7. Gadu, kā tas ir transformējies cauri laikam, kas ir nācis klāt, mainījies? Nu, ne tādā ļoti garā atbildē, turbūt tas būtiskākās lietas. Tā šakastam tādu. Nē, nu, vienkārši tiešām ir ka tas lielākais prieks par to, kur viņi arī gribējās izveidot, ka viņš ir kā kopa. Ir vesels tādi cilvēki tiecas pie festivāla, un tas ir tas labākais. Nu, ir tiešām, mums ļoti gribējās izveidot vidi, kurā cilvēki grib veidot teātru un kurā cilvēki grib baudīt teātru. Un, ja pirmajā gadā mums vajadzēja ar to cīnīties, un tā kā pašiem sev un citiem stāstīt, kas tas ir un kāpēc mēs to gribam, un miljonas kļūdas, nu tad, jo tālāk, jo kļūdas skaits nezamazinās, bet sāpes mazāks. Bet daži no lietām ir attīstījušās. Viss. Tā. Lūk, man liekas, tas ir ļoti skaists noslēgums. Kā jau es teicu sākumā, visi ceļi velk. Velk uz Valmieru. Tiksimies droši vien tur. Jūs man ļoti ieinterģējāt, es domāju, arī skatītājus. Paldies, kā atnācāt, lai viss jums notiek brīnišķīgi un pašiem ir liels gandarījums un prieks. Skatītāji, paldies, ka bijāt kopā ar mums un mēs tiekamies jau pēc nedēļas.